Mēs esam Jelgavā. Baznīca. Midzīgi. Autobus. Muzejs te patās ir, jā. Smuki numuriņi. Te kāds ar autobusu atbraucis pat ir. Nav no Liepājas, ko? Kas? Autobus. Amo. Nu rīkumai, nu. Nē, ražas. Nu, Ai, pīrākas nes. Nē, varbūt tās būs tepat tās. Liela gabala. Ko savā daļa lovojas un attīstīs
mākslinieks popularizēja. Un kā jau mums direktors teica, galvenais pienākums muzejā par Elijas mantojumu aprūpēt ir mūsu ilgadējai kolēģei Marijai Kauperei. Es esmu patiešām priecīgs un izjūtā lielu pagodinājumu šodien būt šeit jūsu vidū un man ir uzticēts kultūras ministrs pats Melbārdas vārdā Marijai šo kultūras ministrijas atzinības rakstu par radošu aktīvu un profesionālu atbildību darbu muzejā, sveicot nozīmīgajā dzīves jubilejā.
šķiet, ka mūsu muzejā pirmoreiz, bet ceru ne pēdējo, jo skanējais skaits. Nu, mēs varam pārēt pie mūsu pasākumu, varētu teikt, kulminācijas. Tāpēc kulminācija būs patiskā, bet valdus pasniegšana jau arī zināmā mērā kulminācija. Bet šobrīd aicināšu Mariju, mēs jau pieteicām, ka viņa ir vienīgā, kas mūsu muzejā redzēs mantojumu strādā, un lai tad turpēc strādā. Notikums, un ja man būtu jāraksta, tad es rakstītu ar lielo būtu, ka tas ir notikums Latvijas.
līdzīgs mākslas dzīvē ir, ir tas, ka Jelgavas pilsētas doma, jo visi Jelgava mūsu pašvaldība ļoti lepojas ar to, ka mums ir nelielais mantojums, ir nodarbinājums lielajās balvu. Un tagad visām tam, ko es tev te minēju, klāt vēl pievienojas nelielās balvu, kura būs pastāvīgs ik pēc trim gadiem, kādu no Latvijas māksliniekiem. Un ja tomēr saldēja kāds, kas var būt par konkursu, tā īsti daudz nezinu, tad darbus iesniedz 80 dažādi gadu gājumu visas Latvijas to visiem novadiem mākslinieki. Žūrī izstādē izraudzījās 51 mākslinieku 57 zvaigznes, ko jūs visu redzēsiet, no kurām savukārt tika izraudzīts laureāts, kā arī Jelgavas novada domes un nelielās fondas simpātija balvas iekļuvuši. Un šodien domes priekšsēdētājs un žūrijas priekšsēdētājs sacīja, ka vēl būs arī žūrijas priekšsēdētāja balva, par kuru es neko nezinu. Bet tātad arī to mēs vēl šodien sagaidīsim. Šodien mēs atklāsim gan izstādi, gan atvērsim katalogu visi mākslinieki, kas kuri darbi ir izstādē, žūrijai gan jūsu katalogus, jā. Bet visi mākslinieki, tātad šeit būs mūsu kolēģi, kurai... Jā, ar uzvārdiem, proti ar katalogiem pievienot pateicību, un visi varēs izstādes dalībnieki šeit saņemt katalogu. Un pat draudzīgāku cenu nekā citas reizes šodien arī es arī nopirku muzeja kasē. Tās ir saimnieciskas lietas, bet svarīgas ir jāzina, kas notiek. Žūrijā strādāja, diemžēl, jā, nu, es nosaušu, tad es žūrijā strādāja Māra Lāce, Latvijas Nacionāla mākslas muzeja direktori, Aleksejs Naumovs, Latvijas mākslas akadēmijas rektors, tie, kuri ir, tad lūdzu pieceļamies, Ingrīda Turāne, Latvijas mākslas akadēmijas informācijas centra vadītāji, Māris Brāncis, Jelgavas mākslinieku biedrības priekšstādātājs Marija Kopariņš priekšā, žūrijas darba vadība, Jelgavas mākslinieku priekšstādātājs Andris Strāviņš. Es atvainojos divu žūrijas komisijas locekļu vārdā, kuri pamatotu iemeslu dēļ, jo pēc mazliet vairākās stundas Rīgā arsenālā atklāja Kaspara Zariņa Pīts, Zariņa izstādi, un Mārai Lācijai tur bija jābūt klāt, protams, jāatklāja šī izstāde. Un Aleksejam no Umova un arī no kolēģiem ir izstāda. Tā kā viņa tiemžēl nav. Un tātad par to, ko, kas notiks tālāk, par to visu runās žūrijas priekšsēdētājs, es vien piepildīšu, ka pie, nu, mēs visi zinām, tā kā tas ir nolikumā, kādas balvas saņem un ko saņem balvā laureāts, bet es gribu piebilst, ka nedēļu, kas nāk līdzi balvai izgatavoja mākslinieci, tēlnieci Nelija Skujenieci, es viņu dzēju zālē, Nelija nebūt parādījies, jā. Mēs analizējām arī tos cilvēkus,
daudz darījuši pilsētas un Zemgales un Latvijas labā, dažādās nozarēs, un mēs arī sapratām, ka mums ļoti jāpiestāvās ir tā, lai mēs dažādās nozarēs, dažādās dzīves sfērās atrastu un caur gaismākos cilvēkus, kas varbūt mazliet ir piemirsti, varbūt mazliet ir par maz par viņiem runāts un viņu devumu runāts. Un tas ir darbs, kas mums vēl jādara, un mēs esam apņemības pilni to darīt. Bet jā, šodien mēs godinām vienu no Dižgariem mūsu mākslas pasaulē, Dieter Telijas, un mēs atzīmējam viņu darbus, mēs priecājamies, ka Jelgava un Zemgale ir izauklējusi šādu Eiropas un pasaules mākslinieku, un tādēļ arī mums radās šī doma par šīs balvas, jo tādā cēlījās, ka tā ir vēsture. Kad mums jāskatās līdienā, mums jāskatās uz priekšu, un, protams, tādā cēlījās ir gleznojis daudz dzīvotnes zīlēnos, daudz gleznojis gan zīlēnos, gan lauku tēmu, un tādēļ arī šoreiz šī pirmā balvas tāda tēma ir lauku vainava, un jā, es domāju, ka pēc vienas gadiem mēs ieskatīsimies varbūt tās citās ļoti nozīmīgās detaļās mākslas izpausmēs un žanros. Es domāju, ka gan portreti, gan akti ir tie, kurus viņš kā pamatlīdzējs, man liekas, kā pamatlīdzējs ir gleznojis latviešu mākslu. Un jā, un līdz ar to es gribētu teikt, ka mēs arī centāmies šodienas māksliniekus celt gaismā, par viņiem runāt, viņu darbus skatīties un varbūt tās atrast jaunus, Eliasa, domu un izteiksmes veidu turpinātājs. Protams, arī mākslinieks priekšu, šodien mēs redzam savādāku, jau skatu, varbūt modernāku skatījumus, bet te pašā laikā, protams, tēmas ir un paliekas. Līdz ar to, jā, mums žūrijai bija diezgan grūti, jo darbu bija daudz. Darbu bija ļoti daudz, gan atsūtīti no tikai Latvijas, bet Latvijā dzīvoši un skolojušies mākslinieki, šobrīd dzīvojoši citās valstīs, bija atsaukušies, un mēs bijām priecīgi un lepni, ka tik daudz, bet mums arī grupi bija izšķirties. Un tā žūrija diezgan garas stundas, pētīgi skatījās veitie, un, nu, diezgan vienprātīgi mēs vienojāmies par galvenās balvas saņēmu. Protams, diezgan vienprātīgi žūrijas komisijas lēmums bija par pirmās Dieter Telijas balvas ar lauku tēmas atspūgļojumu Latvijas glezniecībā laureātam, un par laureātu mēs iecēlām Edvīnu Kalnerniecu.
ļoti daudz vienalga sēstu, kad es domāju, ka organizātori izdarījuši pilnīgi pavērstieni. Jelgavā tagad būs tāda izslēta, kad būs visam citādāk. Un es to vēl, lai viņi ir tikpat bagāti. Dzīve tās izskaistām muzikomas, es to nesāku uz priekšu. Es domāju, ka Jelgavā ir ļoti iestādās šeit. Jelgavā ir senien, Jelgavā Hercogis cilvēkiem, te ir ļoti daudz mākslinieku maisījušies tagad. Jelgavā tiešām iestādās. Jūs paldies!
trešdien, pulkstens 13. Būt Zīlēnos, Zīlēnu padomā, pēc 12.30. Tur tad ir kapos, mēs pieminēsim mākslinieku, bet mēs svinēsim jubileju. 130 ir jānosvien. Esat gaidīti. Fonda mērķis nav mainīts,
kā jau mēs visi redzam un saprotam, ka Elijas ir liela daļa no Jānos muzeja, tā kā mēs brīžiem tas tā notiek roku rokā. Un Elijas fonda balva tiek piešķirta. Tā ir medaļa, bet tā nav tāda pati medaļa, kāda ir galvenās valsts ieguvējiem. Tā ir medaļa ar nosaukumu Zīlēni, un šeit tiešām ir Zīlēna mājas. Un balva ir Olitai Būvēja ģermē. Vispār rūpējās par ļoti daudzām lietām. Paldies!
tāpēc, ka viņu mums ir tas stiprais plecs, kas reizēm ir tas tā laipa no muzeja līdz priekšstādātājiem, līdz visam pārējiem, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Otrādi, tā kā ir jūs. Jo pēc tam būs pilns. Es to varēju, es filmēju.
kā jau ir. Apstējies jau. Vai? Apstējies, apsveic. Es nevaru apsveicis. Tik pat daudz es tevi apsveicis. Redzēji, jā, vadēju? Redzēju. Skatos, tas jau jūs tikai Pēteri, ar Pēteri kopdarbs izskatās. Redzēji, tur kāds Pēteri zīmogs arī. Ir zīmogs. Ne, arī orģināls. Orģināls. Ja tu zini, tad zini. Tā arī zirgi, jo? Vienīgi vajadzēja uz vienu to glazno. Tad viena glazna ir ar jūtību pakaļu. Es tā. Es tikai skatos, kur darbas maksā 3000 eiro. Gan glezniecis kā ziņā, gan visā ziņā. Nu jā, bet tu... Nu, kas tev nepatīk? Nē, nu... Nē, nu, viss ok, viss... Man baigi padomu laiks atciet viņš. Padomu laiks? Jā, es kaut kā padomu laiks... Nē, es vienkārši kādreiz... Nu, tāda raža sievāka. Nē, man, nu jā, nu... Tev tāds asociāts? Man asociāts viņš tāds. Nē, man tikai pēršanīgi. Man gan baigi. Es jau tu jau neesi. Man viņš asociējās ar Pīteru Brēgelu. Labi. Bet nesmuk jau ir. Bija tāds holandiešu plaznotais Pīters Brēgels. Viņam bija arī tāds simbolis. Tāds. Jā, simbolis. Jā, simbolis. Kā tev manējais? Viņš ir tāds smuks. Viņš ir smuks. Tiešā. Dabā glaznotis. Jā. Tad nē, darbs. Es esmu dzīvokļu glaznoju. Tur bija vecais šķūnīs jau tāds, nu, tāds puspagājās. Jā, tu man stāsti, tad bija sastīgi. Viņš esi smuks. Viņš bija redzēts savas. Tā. Bet tā īstenībā es domāju, ka būs... Tas man patīk vecā krāsas, jērķis, jūrīt. Man jau patīk, ka tas kad ir divas tēlops, tā kā vajag, tas galva loks vajag piedoties. Bet tas viss nokvēbs tāds vajag labs. Bet ir fēlīts, tas šķīt ir tāda smuka, tā mazē. Bet tas eļļa, jā? Nē. Tā ir eļļa, jā. Šķīt ir uzlicis. Nu, eļļa ir ašķi. Jā, jā. Sākumā. Viņi vajag labi izskatās. Patīk. Tāpēc viņi nepagabināja. Ļoti, ļoti neizdarīja. Vienkārši vienas jau atbūt nekīt. Nē, viņš ir tāds... Man prasa, man pēli prasās tajā.
Nu, tu esi tāds komisks, ka šita rabā arī tā noskaņa. Ne, nu, ne, nu, ne, nu, tu... Tad viņš tāds pēc tāds vai, nu, peļus, komiks. Vai nu peļus lasts? Jā, ne, ne, tas būs cits. Tā arī var darīt, bet viņš tā ne. Ne, ne, es zinu, ka viņš tāds. Es tāds tā, ne. Jā. Es esmu, jā. Viņš cerēja vēl. Viņam divi darbi izlikti ir. Jā, divi. Vaļākiem ir. Divus jau varēja iesniegt arī. Viņš arī labi. Šitā tā zvīņa, porši, tā zivu. Labi, labi uztaisies. Bet nevien akvareļu, ko mēs nevisēju. Bija kāds akvareļu? Akvareļu? Man kas nebija, neviens akvareļu. Ko ir šitie, kas baldabūja, olīte, gulbe, jā, bupas, bupas, guldis roga, jā, jā, arī bupas. Viņš, nu, dabūja balvu, jā. Un tas jaunietis, Roberts Mūzes. Jā, šitie visi. Jā. Lobeži. Viņš izslikšu uz vienas sienas izrādās, tā, tā. Nu, jau uzreiz. Manējais.